Re, viss ēters ir te! Nākamajā apkuras sezonā valsts plāno sekt pusi no siltumapgādes izmaksu sadārdzinājuma gan centrālās apkuras saņēmējiem, gan tiem, kuri apkurē izmanto elektrību, gāzi vai granulas. Tas paredzēts Labklājības ministrijas sagatavotajā un valdības šodien atbalstītajā informatīvajā ziņojumā. Tajā ietvertās aplēses liecina, ka vidējais siltumenerģijas tarifs mājsaimniecībām nākamajā apkuras sezonā varētu būt 150 eiro par megavatstundu. Ekonomikas ministrija piedāvā noteikt, ka kompensācijas apmērs siltumenerģijas izmaksu pieauguma sekšanai varētu tikt noteikts 50% apmērā no starpības starp nākamās apkuras sezonas siltumenerģijas tarifu un iepriekšējā apkuras sezonā noteikto siltumenerģijas tarifa mediānu 68 eiro par megavatstundu. Lielāks atbalsts būs, protams, tiem, kam šis sadārdzinājums būs lielāks, bet tāpat laikā tā, varētu teikt, telpiski rēķins būtiski mazāk pieaugs tiem, kas jau šobrīd ir izdarījuši mājasdarbus, tās pašvaldības, kur faktiski ir citi apkuras veidi noteikti mazāk izjutīs šo cenu pieaugumu, bet, diemžēl, dabas gāzi izmantojot šis cenu pieaugums būs lielāks, jo ir ļoti būtisks šis kāpums no 68 eiro par megavatstundu uz 140. Ņemot vērā granulu izmaksu ievērojamo pieaugumu, ekonomikas ministrija piedāvā noteikt granulu cenu griestus 300 eiro par tonnu. Ekonomikas kā arī vides aizsardzības ministrija vērtēs iespējas atteikties no dabas gāzes centrālajā un individuālajā apkurē. Pat labam gan nav zināms konkrēts gads, kad tas varētu notikt.